Kāpēc es to zinu, ka laimīgas attiecības asociējas katram ar kaut ko savu? Tāpēc, ka, piemērs tāds. Tev vajag pienākt pie loga ar papīra lapu un pildspalvu un uzrakstīt, ko tu redzi tajā logā. Un kāds uzrakstīs, kā redz peļķes, kāds redz bedres, kāds redz debesis, kāds redz automašīnas, kāds redz dusmīgus cilvēkus, kāds vispār redz ziedu veikalu. Un tāpēc arī katram tā atbilde ir pareiza, tāpēc, ka katrs skatās no savas šīs skatu prizmas. Un tāpēc šeit nav kaut kas nepareizi, jo šeit ir tas, kas der tieši tev. Tāpēc arī, ja šobrīd tu redzi tikai sliktumu savās attiecībās, tu redzi, ka nekas, ka vispār ir briesmīgi, tas nekas. Ja tu to apzinies, tad tas jau ir 50% veiksmes. Un tas nozīmē, ka tu zini, uz kādām attiecībām tu vēlies pāriet. Tu zini savu punktu B. Un tādā veidā tu pakāpeniski vai ar tādu kvantu lēcienu tiec uz savu punktu B. Tas ir viegli, vienkārši un priecīgi, ja tu zini sistēmu un ja tu zini soli pa solim, kā to ir jādara.